Re, viss ēters ir te! Rīt 21. maijā dzejnieku Ulda Bērziņa 75. dzimšanas dienā kinoteātrī Splendid Palace pirmizrādi piedzīvos dokumentālā filma Konstrukcijas. Režisora Ilona Brūvēra filmu uzņēma laikā, kad tikko bija iznācis Bērziņa dzejas krājums Idilles, par ko dzejnieks saņēma Latvijas literatūras gada balvu 2019. Filmas uzņemšanas laikā Ulds Bērziņš turpināja apjomīgo darbu pie senspaņa epus dziesma par manu sidu atdzejošanas. Un režisora Ilona Brūvēra tikās mūsu kolēģi Elza Stranga. Psihologs, psihiatrs, vēršs pie ķirurga. Kurš ir briesmīgāks daktars? Uztrin skalpeli. Šķēl mana temperamenta plānu ādiņu. Režisorei Ilonai Brūvrei nepatīk idealizēt un pacelt uz piedestāli cilvēkus, kurus viņa dokumentē. Tāds arī nebūs dzejnieks un tulkotājs Ulds Bērziņš dokumentālajā filmā Konstrukcijas. Stāsts būs par mājām, Maskačkā, kur dzimtas īrstamā dzīvo visi Bērziņi. Ūdens nebūtu nav tik paklausīgs, varonis, un nebūtu nav tik tāds piemīlīgs, kā mēs tā visiem ļoti gribētos domāt, un kāds viņš varbūt, protams, arī saviesīgās sarunās. Viņš ir cilvēks ar savu raksturu. Šī filma ir izvērsties par mūsu dialogu, mūsu sarakstē, kurā būtībā Ūdens stāsta par sevi. Filmas nosaukums Konstrukcijas radies jau pirms sākt filmas uzņemšana. Konstrukcijas ir arī elektroniskās vēstules, kurās režisori Ilona Brūvēra un dzejnieks Ulds Bērziņš raksta nepateikto. Kā tas starp tulkiem gadās, es esmu diletants visās filmoloģijās. Kaut kur sagramstījis. Konstrukcijas ir arī daudzās valodas, kas skan filmā un sasaistas ar Londonu, Stambulu un citām filmēšanas vietām. Pats dzejnieks ir valodas konstruktors. Dzeja dzīvo gan dzejas dienās, gan arī skanses pļavās, kur ar jaunajiem dzejniekiem viņš lasa savu dzeju no krājuma Idilles. Dzeja dzīvo visā Bērziņu namā. Skaties, kundze, abām delnām esmu tīrs, Fatma, ber man vārdus, delnās abējās. Es uzskatu, viņš ir klīns, ja ieteiksim jāmeklē. Kaut kas man salīdzinoši, tad viņš ir kā klīns, jo viņš ir neiedomājami paties. Tajā gan, ko viņš dara, gan kā viņš dzīvo. Un viņš ir konsekvents tajā. Filmas Konstrukcijas pirmizrāde 21. maijā kinoteātrī Splendid Palace. Bet no 23. maija tā iekļauta kinoteātra repertuārā. Ilze Strenga, Aivars Etmanis, Latvijas televīzija.